Satversmes tiesa atceļ normas, kas nosaka studiju programmu valodu. Tā šodien paziņoja tiesa, pasludinot spriedumu šajā lietā. Tādējādi apstrīdētās normas, kas nosaka augstskolu studiju programmu īstenošanu latviešu valodā, cik tālu tas attiecas uz augstskolām un to mācību spēkiem, atzītas par spēkā nēsošām no nākamā gada 1. Jūlija. Atgādināšu, ka šo lietu ierosināja pēc vairāku kādreizējo Saeimas deputātu pieteikumu no Saskaņas partijas suverēnā vara un partijas katram un katrai iebilstot liegumam īstenot studiju programmas krievu valodā. Šo lietu iepriekš izskatīja rakstveida procesā februārī, tomēr rakstot spriedumu tiesa lēma atsākt lietas izskatīšanu ar lietas dalībnieku piedalīšanos. Un galvenais secinājums – šīs normas tikušas pieņemtas neatbilstīgi satversmē jeb neatbilstīgā likumdošanas procesā. Likumdevējam jārada tāds tiesiskais regulējums, kas vērsts uz ilgtspējīgu valsts valodas aizsardzību augstākajā izglītībā un vienlaikus nodrošina līdzsvaru ar augstākās izglītības un zinātnes attīstību Eiropas kultūra telpā. Tādējādi augstskolu likuma 56. Panta 3. Daļa spēkā esošajā redakcijā, 4. Un 5. Daļa atzīstamas par spēkā nēsošām no 2024. Gada 1. Jūlija. Tiesas spriedums ir galīgs un nepārsūdzams.